Čau visiem! Esmu atbraucis uz Karpām, uz Dobeli, Jūra Dīķis. Pulkstens jau kaut kur ap 6:00. Šodien diezgan vēl, tāpēc, ka dienu biju tirgu, tirgojos. Tagad vakarā atbraucu nedaudz pacapēt. Jā, domāju, sākumā nesākšu filmēt uzreiz. Iemetīšu makšķeres, tad ar barības jaukšanu sākšu filmēt. Bet bija jau divas copes. Diemžēl neviena nav krastā. Vienu atvilku līdz laipai un aizgāja. Iepinās zālēs, un otra uzreiz, ka uzcirtu, tā arī aizgāja blakus čomi makšķerē ar bračku. Bračka jau no rīta puses, viņam jau, man liekas, kaut kādas 5 karpes, un pārējiem diviem katram pa vienai. Tā kā tā, vieta skaista. Tagad iejaukšu barību, uzmetīšu nedaudz pa virsu, kuras iemetas makšķeres. Baigais vērš. Barību šodien nejaukšu neko daudz un sarežģītu. Parastu kukurūzu novārītu un granulas. Šitās tās, ko es parasti izmantoju, ļoti labas. No CC More. Betaine Ultramix nosaukums. Nu tā apmēram izskatās tas, ko tagad uzjaucu. Pagaidīšu nedaudz, ja nu gadījumā būs vēl kāda cope. Un pēc tam sākšu barot, ja ilgāku laiku nebūs bijušas copes. Ik pa brīdim boilas, domāju uzmest vēl, tad būšu iebarojis. Redzēs no zivju aktivitātes. Palikšu uz nakti copēt. Pagaidām klusums jau staisa kaut kas paēst. Visi izsalkuši, vai ne, Edgar? Krējuma paēdi. Vēl neesmu nemaz uzbarojis. Tagad jau kaut kādi pusastoņi. Pēc brītiņa domāju uzbarošu. Un tad viss. Tad gaidīsim lielo zivi. Šitā jau 15. kāda. Jā, jā. Kur ir? Kāda? 7. ne? Jā. Davai, uz precizitāti. Davai, pie niedrē. Labi, šas! Makaroni iet pārējās. Šis nebūs. Teic pie niedrē, man po... Es savījos, ka makaroni iet pārējās. Nu, tik šeit pa sēž viņš krēslā! Viņš jau varēja attaisīt vāka. Pavāri. Nu, tur pat viena putiņa nepārgāja pāri. Tikai es savijos, ka makroni iet pāri. Jā, tāpēc nevar iemest? Nē. Nu, jauna. Rādīs, cik viņš precīzi var iemest. Ir jāiemet otrā, ka tieši vējuši nepūšu tagad, tā ķie iemetīs. Vējuši nepūšu, tad ir mūs šodien 20 metru sekundē, tā kā šitanī Liepājā. Nav tik traki, tie pārspīlē. Pie niedrēm vajag. Bija, skaitās. Tā kamerā nevar redzēt. Bet bija. Davai vēlreiz pieturināšu nākamreiz. Evo, pats ap makaronu sega. Viņš makaronu gribēja. Kā zied smuki. Cipā aizmirs aiztaisīt? Es aiztaisīju, roģi. Es sabaroju laipu. No, varēs tad pludiņu laist iekšā. Jā, viņam sačaks malās, lai viņas te nāk klāt, lai nebīst. Pasties? Ir? Pagad, vēl nav. Līdz būs. Nu, uz visām trīs copenēm man ir vienāta sistēma Runirix. Bet uz katru ir cits pop-ups, ja peldošā boila. Pirmajā ir
no dinamīta bez plūme un ananās. Pusē uz pusi tādas boiliņas. Tad ir vafteri, kas ir neitrāls paldamības vairāk nekā peldošie. Peach and pepper, tas ir persiks un pipars. Un uz trešās ir acid pear. Tulkojums varētu būt skābais bumbiers, kaut kas tam līdzīgs. Kā jūs domājat, kur pirmo būs cope? Man tagad tur visas trīs stāv iemestas. Uz pirmo labajā malā ir acid pear. Uz vidējo ir ananās. Un uz pašu pēdējo, kas kreisajā pusē ir peach and pepper. Tā kā kura pirmā izšaus. Lieciet likmes. Ir jā. Šito vairāk paforsēšu. Tagad viņa tajā zālē sīs. Ja viņa nāk tuvāk, pusit ar kāju pa laipu. Turiet uz to sānu. Labi. Viņa iet vēl vairāk uz to sānu, jo vairs zālē. Reku, viņa tur zālē saka. Labi, es tikšu galā. Ega! Tātās. Ap šito vēl aptinās. Aizkājumi. Nu, tikko cope bija tieši uz bumbieru pop-upu. Tā kā tie, kas teica, ka pirmā cope būs uz bumbieru, uzminēja. Es viņu biju ar piemetis tuvāk zālēm. Tā kā Bračka pirms tam jau teica, jo piemet tuvāk zālēm, jo ātrāk cope. Tā kā varbūt piepildīsies. Un tagad atkal pārmetu visas trīs. Smuki gaida savu kārtu, savu zivi. Baigi neveiksmīgi sanāca izvadīšana. Iegāja zālē, it kā nebija nekas liels. Baigi gribējās izvilkt, pēc domāju lēnā vilkšu, bet tomēr vajadzēja bišķi paforst. Edgars atpūšas. Kas tad tur bija? Ik pa laikam kaut kas ir. Ir. Cik tā tu te iemetis 2 metri no krasta? Nu parasti ir tā, kad kurā krastā tu atbrauc met uz otru. Sādā tu tajā krastā mest uz šito. Daudzi man prasos, kādu sistēmu es makšķerēju. Sistēma lūk šāda. Te iet kaut kāds tā kā šoklīders vai līdkurs. Tā ir tā bieza aukla. Tad ir klipses, pie kura ir svins un pavadiņa. Un pašu to sistēmu pavadiņas, kādu es izmantoju, tas ir runīriks. Kur principā ir tāds āķis. Te ir boila. Viņa pilnīgi kustās ūdenī. Stāv viņa apmēram kaut kā šādi. Šādā veidā nedaudz piepacelta. Tā kā tāda man tā sistēma. Jā, man tiekšā tagad uz vakaru. Jā, vēži gan paliels. It kā uz vakaru nedaudz jāpierimst. Ceram uz to nakts copu. O, uguni kurina. Es nevienu tā arī vēl nesu dabūjis. Jā, arī svinēs. Telti uzcēla. Nu ko pulkstens jau pusvien? Tā arī nav vairāk zivis. Gaidīsim rītdienu. Es telti ielīdzu. Forši liela telts, gaisma vēl.
reku gulta. Iešu gulēt tā gultā iekšā. Makus vēl vienam vieta. Bračka palika ārā pie makšķerēm gulēt. Ja biezais guļam, es teicu, pofik. Var arī tā. Labrīt. Tikko dabūju arī krastā savā jau pirmo nelielas tuziks. Tāda. Kaut kā kilogramiņš pusotrs. Paņēma uz šito peach and pepper. Ja. Beidzot vismaz arī man. Es nezinu, cik pulkstenis tagad pamodos no telts izskrēja. Tā. Zāles, bļi. Tikko bračka dabūja, nedabūja uzfilmēt. Uz ko tev paņēma viņa uz fīderīti? Edgar. Kukurūza un baltie. Kaut kāda pusotras kilogramas. Pagaidām lielās nav. Tulītās sabarošu, to pašu kā vakar paroju. Tad atkal jāturpina gaidīt. Tā, bračkam kaut kas topēja. Ej, varbūt sturien tagad pārlas pār savām žiltām. Tāpēc šitā saraizķērās. Opa. Šito atlaidīšu var vaļā. Jā, šitā. Šitā palēla. Kāds kilo 200? Cik? Kilo 200 stīkliņš. 4 kilogrami sanāk gandrīz. 3,9. Mīrā, nelaist zālēs, neielaist atkal.
ērtāk tā iet tajā zālē. Heira. Nu es arī beidzot dabūju šodien savējo reku šitāda. Šitāds mazulīts, bet nu patīkam. Nedaudz uzkubrošu uz punkta. To es principā darīju pēc katras karpas. Ko izvilku? Bet zālēs iemuka, kamēr atskrēja. Arī savu zālē vrāk. Tā. Šitais. O, šitā nedaudz patīkamāka. Tā arī maziņa. Ai, vēl. Tīkliņš ieķērās. Nemanīju, ka te naglas skrūvis sadzītas. Opa. Ai, grūti ar šito tīkliņu. Nārts. Hopā. Ir. Dabuju. Nezinu, kas pa vainu. Šitais runīrīgs augšējā lūpā. Otrai zivīju vieķeras. Vajadzētu labai aizķeršanai būt, kad apakšējā ieķeras. Nevis augšējā. Nu ko, reku, tāda tā zivutiņa. Nu, bez atstiņas. Atstiņa nav viena. Uvi, nabadzīte. Reku, šo jāda skaistule. Ļoti skaista. Jā, otrā pusē viss kārtībā. Tā svariņa laikam pie bračkas. Uzreiz šito laikam laidīšu vaļā. Paldies tev par cīņu. Vai vēl tālāk. Nu, o, aiziet. Lai dzīvo. Tā jau grūti notiek vienu aci. Makšķerēju jau kaut kādas 20 stundas, nedaudz vairāk. Un visas man tās trīs zivis ir bijušas tad, kad es esmu gulējis. Tiešām tā kā ritīgi aizmidzis. Un tad ir šitā rācijā pīkst, kad ir cope. Tad es fiks skrienu pa ceļam kameru ieslēdzot. Galvenais visas trīs tās, ko izvilku. Bija arī man tās, kas aizgāja.
tur es vazājos riņķī, visu kaut ko darīju, tad bija tās copes. Tā kā secinājums, ko vajag karpu copē gulēt, un tad būs zivis. Tā kā tā. Cerams, ka būs arī kaut kāda vēl lielāka. Kas? Mazāk vēl liekas, to ko laidīsim, lai paldi. Aiziet. Pulkstens 8 vakarā tikko beidzām makšķerēt. Rezultāts nu tāds vidējs. Man 3 karpas, bet man diezgan daudz aizgāja. Testēju to Ronija rigu, beigās sapratu, kā viņš labāk strādā. Un arī tas, ka cālēs iegāja vairākas. Račkām es nezinu, cik tev ir kopā, viņš arī nezin, bet viņam vairāk nekā man. Viņam, man liekas, kaut kur no 8 līdz 10 varēja būt kaut kas tā apmēram. Viņš arī atbrauc ātrāk manī. Es atbraucu sestdien 6, viņš jau bija kaut kādos 7 no rīta. Kā tā, bieži vien laika.